Satikāmies mēs Mākslas akadēmijā, Latvijas Mākslas akadēmijā, studiju laikā. Un, jā, man vajadzēja uzjaukt ģipsi, kaut kādu darbu vajadzēja taisīt lielu formu un laikam noņemt. Un tad es tā kā jauc to ģipsi un laikam baigi nesanāca. Esmeralda Purvišķa un Zahars Ze līdz porcelāna mākslē nonācis atšķirīgi, bet nu jau vairāk nekā 5 gadus viņi kopā strādā studijā Krasta keramika. Sākot ar pirmo kopīgi veidoto darbu, Esmeraldas un Zahara simbioze ir tik cieša, ka šobrīd mākslinieki jau vairs nenošķir konkrētu individuālo autorību un tos parakst kā kopdarbus. Ir kaut kādas vietas, kur varbūt es izdomāju, bet Esmeralda pasaka, ka tas nestrādās, tas tur sabruks pēc dedzināšanas, ka šeit nevar būt tāds leņķis vai tāds slīpums vai tāds nopaļojums. Nu, visi darbi jau sākas arī ar tādu 2D patiesībā, ja tie ir asējumi. Tas ir siluets un pēc tam tiek veidoti modeļi visiem darbiem un no modeļiem tiek ņemtas formas. Un tad jau formās tālāk tiek atlieti paši tie objekti. Spilgtas tīras krāsas, krāsu laukumi un to ritmiski kārtojumi. Samanāmas cilvēku, dzīvnieku, augu aprises. Tēli kaut kur dodas, kaut ko dara. Viņi izteic tāpat kā izteiksmīgā forma. Man liekas, ka tā domāšana bija jau pirms tam. Vienkārši, droši vien studējot dizainu, Un arī, protams, tas pusgads pavadītais Vācijā, Hallē, dizaina augstskolā, tieši saistībā ar dizaina keramiku, arī, protams, atstāja savu iespaidu. Tas bija mans diplomdarbs, tas ir tāda atsauce uz Latvijas etnogrāfiju, uz Latvijas etnogrāfiskajiem traukiem. Viņu darbi ir skaisti dizaina priekšmeti, kurus var arī lietot, un klātais galds kļūst dzīvs un košs. Viņu radītā māksla ir priecīga. Nu, bēdīgi jau negribas taisīt, laikam. Tā jāskatās visu laiku uz viņu, tie labāk, lai smaida. Bet man liekas, ka tur viss gan tā mākslas daļa, gan formas daļa, sublimējas kopā un ir līdzsvars un tā es neatšķiru tur to krāsojumu pret formu, tā kā man tas kā viens priekšmets. Izstāde porcelāna padarīšana aplūkojam Rīgas porcelāna muzejā līdz 13. augustam. Ilze Strenga, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.